Re, viss ēters ir te! Tagad no mūzikas pie darbiem. Pie darbiem ir gadījies, ka pēkšņi datorā viss pazūd, vai ne? Nu, ir gan. Nevienam vien, daudziem tas tā gadās. Reakcijas mēdz būt dažādas, bet, nu, piemēram, Finanšu ministrijas budžeta departamenta direktora Taisa Trubača teica, ka viņa tad dziļi ievelk elpu, izpūš elpu un dara visu no jauna. Tagad tādas lietas ar valsts budžetu vairs nevar atkārtoties, jo viņai tā ir gadījies tieši ar valsts budžetu, bet kādreiz tā bija realitāte. Un Taisai piešķirts ministru kabineta atzinības raksts par nozīmīgu ieguldījumu valsts publisko finanšu vadības pilnveidošanā. Vairāk redzēsim kolēģi Ulda Birziņa veidotajā stāstā. Taisa Trubača strādā Finanšu ministrijā kopš 2003. Gada. Uzreiz pēc universitātes pabeigšanas savas darba gaitas viņa šeit uzsāk kā vecākā referente. Vienmēr darbs ar cipariem ir paticis, tā tas tā viegli gāja, vienmēr ir skolas laikā. Taisa Finanšu ministrijā strādā nu jau 19 gadus. Šobrīd viņa ir budžeta departamenta direktori, vadot 30 cilvēku lielu kolektīvu. Ir tāds vispār zināms uzskats, ka labam vadītājam durvis vienmēr būs atvērtas. Un attiecībā uz Taisu tieši tā arī ir. Viņa ir ļoti atsaucīga kolēģa, ļoti atsaucīga vadītāja. Un viņa rada tādu sajūtu, ka pie viņas var droši vērsties ar jebkādiem jautājumiem. Taisa ir cilvēks, kurš par Latvijas valsts budžetu un izmaiņām tajā zina praktiski visu. Viņas pienākumos arī ietilps tikties ar citu ministriju pārstāvjiem, kā arī politiķiem, piemēram, Saeimas budžeta un finanšu komisijā. Taisa kopā ar kolēģiem, ņemot vērā politiķu uzstādījumus, sastāda ikgadējo valsts budžetu, veicot aprēķinus un rakstot pamatojumus. Kā arī ikdienā vērtē ministriju pieprasījumus papildus finanšu līdzekļiem. Vienmēr sirsnīga, arī smaidīga, nekad neatteiks kaut kādu padomu. Un bieži vien arī ir tas, ka ļoti svarīgi, iespējams, žurnālistiem izstāstīt, kāpēc lēmums, ko valdībā ir pieņēmusi, ir tāds ne citādāks. Ir nepieciešams tāds bišķiņ vēsturisks ieskats lēmumu pieņemšana. Un Taisa arī ir viens no tiem cilvēkiem, kuri var izskaidrot un izstāstīt, kā ir bijis gadu iepriekš, kā divus gadus iepriekš ir bijis un kā Saima vai valdība ir nonākusi pie tāda lēmuma. Pēdējo gadu laikā Taisa izdevies ievērojami uzlabot valsts budžeta izveides procesu. Viņa stāsta, kādas problēmas šajā jomā iepriekš bijušas. Praktiski tā arī bija. Kad ir saspringtajā periodā, ir jāgatavo, rīt ir jānodod, un pēkšņi datorā viss izdzies pazūt. Un tad ir tā izelpo, saņemies nakts priekšā un uztaisa no jauna. Un tas arī ir tas interesantākais, kas mums ir bijis, kad ir pavadītas naktis ministrijā, lai sagatavotu budžetu. Tagad šāda situācija vairs nav iespējama. Par nozīmīgu ieguldījumu valsts publisko finanšu vadības pilnveidošanā Taisa saņēmusi ministra kabineta atzinības rakstu. Tagad ir informācijas sistēma, kas vismaz tā lielos vilcienos saskaita pareizi tavā vietā, jo iepriekš ir Excel formulas, paši visi likām un paši pārbaudījām, vai viss ir korekti. Tagad ir sistēma, kas tagad ir pēc būtības vairāk mēs strādājam pie tā satura. Ko mēs paskaidrojumos liekam. Pēdējā 3 gadi saistībā ar COVID-19 pandēmiju un karu Ukrainā budžeta departamentam ir ļoti saspringti. Neskatoties uz to, Taisai joprojām ļoti patīk savs darbs. Patīk tas, ka tas jautājumu loks un tas redzesloks ir ļoti plašs, kas ir nepieciešams tieši šim darbam. Tas nav tikai šauri budžets, kā var šķist sākotnē 19 gadu budžeta departamentā, liekas, ka varētu būt arī karlaicīgi. Tā nav. Taisa stāsta, ka nav divu vienādu gadu un nav divu vienādu valsts budžetu. Tāpēc viņas ikdiena vienmēr ir interesanta un bagāta ar dažādiem pavērsieniem. Ulds Birziņš, Edgars Bita, Latvijas televīzija.